Balvos, un ne tikai balvos, nu balvos jo īpaši, jo tur otrā pusē ir Krievija, ir Pleskavas apgabals, kā jūs ziniet, kur ir ļoti daudz neapstrādāts lauksaimniecības zemes, un šie lāči no tās puses ir nākuši jau iekšā vēsturiski. Bet atcerēsimies vēl vienu lietu, ka Latvijā arī mainās, Latvijā mainās gan klimats, gan daba, gan arī kā mēs saimniekojam. Un, piemēram, 20. gadsimta 30. gados Latvijā kopējā meža platība bija mazāk kā 30% no Latvijas teritorijas, un tagad viņa ir vairāk kā 50% no Latvijas teritorijas. Un tad padomājiet, cik daudz ir iespējas un vietas gan lāčiem, gan citiem dzīvniekiem atrasties, dzīvot un arī, nu, tā teikt, iemitināties uz patstāvīgu dzīvi. Bet, nu, jāatcerās vēl viena lieta, arī tas, kas šajā prezentācijā bija minēts, ka lāči ir plēsēji, lāči gan var uzbrukt dzīvniekiem, gan mājdzīvniekiem. Protams, ka pasaulē ir arī gadījumi, kur lāči uzbrūk cilvēkiem. Un man liekas, ka tāpēc ļoti svarīgi ir mums biškopiem, ne tikai biškopiem, ogotājiem un jebkuram lauka iedzīvotājiem, kurš ir brīvi pieredzi iet mežā un justies ļoti droši, ja, nu, tomēr saņemt arī palīdzību no valsts šajā gadījumā, kad Latvijā atgriežas lāči un kad mums ar viņiem jāsāk rēģināties. Un tāpēc mums ļoti svarīgi ir dzirdēt arī, ko saka valsts institūcijas, ko saka ministrijas, un kā nākamajam, tad es vārdu došu Madaram Lasmanim, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas ministra padomniekam, kurš izstāstīs par bišu, lāču un iedzīvotāju mierīgas līdzpastāvēšanā stratēģiju. Lūdzu, vārds Madaram Lasmanim. Jā, labdien, cienījamie konferences dalībnieki. Man prieks piedalīties šajā interesantās konferencē. Es, protams, nepretendēju būt par lāču ekspertu, kā noteikti vairums šeit klāt esošie, bet es mēģināšu drusciņu pastāstīt, kā vides aizsardzības un reģionālā attīstības ministrija, kura ir pienākums sekot tieši dabas aizsardzībai un dabas daudzveidībai, redz šo esošā situāciju un kāda arī tā nākotnē uz priekšu varētu iezīmēties. Nu, es drusciņi mēģināšu ieskicēt to informāciju, ko mēs spējam padalīties. Protams, es nespēju konkrēt ar iepriekšējās runātājas, kas ļoti detāli stāstīja, bet nu, skaidrs, ka mūsu sarunas biedrs pamatā ir brūnais lācis, jo lāču saimē daudzi lāču. Tā kā mēs šodien sarunās pamatā par brūno lācu. Ko mēs par viņu zinām? Pēc būtības ir gana pietiekami liels un iespaidīgs dzīvnieks, kas ir plēsīgs dzīvnieks, kas noteiktos apstākļos ir arī bīstams cilvēkiem un kas dzīvo tādos klimatos apstākļos, kas ir piemēroti arī mūsu vidē. Un kas jāuzsver svarīgākais, ka pēc arī šāda liela lāču migrācija ir raksturīga arī mūsu, teiksim, dabai, tas, ka lācis ir visurēdājs un pēc būtības kā rāda mūsu ekspertu viedokļi, kad lācis Latvijas teritorijā šobrīd nav fiksēts, ka viņš pastāvīgi dzīvot, pamatā tie migrējošie lāči no Igaunijas vai no Baltkrievijas vai no Krievijas teritorijas, ka tas saistīts tieši ar šo lāču dabu, ka viņš ir visēdājs un jebkurā gadījumā jāreitinās arī, kad viņš ne tikai interesējas par bitēm, bet viņš arī, kad ir kāds izsalkušāks brīdis arī savu, kā sacīt, vājāko sugas brāli ir gatavs nodiesāt. Līdz ar to tas ir viens no pamata elementiem, kas mūsu skatījumā rada lāču vēlmi migrēt un iegriezties Latvijas teritorijā. Un, protams, lācis dzīvo gan ilgi, un ja viņš ir šajā teritoriju iepazinis un radis sev pietiekamu pārtikas bāzi, viņš visticamāk atgriezīsies atkal un atkal, jo viņam ir labas atmiņas palikuši par šo teritoriju. Ar lāčiem situācija sekojoša, kad tagad mēs visi kopā izvēlējamies pievienoties Eiropas Savienībai. Kopumā Eiropā lācis ir aizsargājams dzīvnieks, un tajā laikā jau izstrādāju pirmo sugas aizsardzības plānu 2003. Gadā, un tajā ir skaidri un nepārprotams noteikts tas, kad mēs nākamos gadus aktīvi piedalīsimies un aktīvi nodarbosimies ar lāču sugas aizsardzību un katru reizi noteiktu regulatāru šādu plānu izstrādāt, tāpēc vismaz šajā laika nogriezienī, es domāju, nav pamats diskutēt par kādu medību vai kādu
citu sugas ierobežošanas mehānismiem mums daudz vairāk varbūt jādiskutē, kādā veidā pie noteiktā īpatņu skaita, kas Latvijā ir konstatēts, atrast kopsaucējus un virzīties uz priekšu. Tie pirmie ieteikumi no ekspertu viedokļiem, kā tikt vienlīdzīgi dzīvot tajā saimniecībā, kurai blakus ir lāča dzīves telpa. Protams, jāseko līdz, ko mēs darām savā saimniecībā. Pirmā lieta ir neatstāt pagalmā barību mājdzīvniekiem, un kas pievilina lāčus. Tas ir pamatā suņu kaķu barība, kā arī citas našķas kādiem citiem mājdzīvniekiem. Tāpatām jārūpējās pie mājām vai pie dravām tūmā, kritušo augļu savākšanas, kā jau iepriekšējā kundze stāstīja, tad arī āboli, bumbieri, plūmes un visi citi augļi ļoti labprāt lāčiem patīk mieloties un, protams, tur, kur ir barības bāze, lācis atgriežas atkal un atkal. Tāpat pārēķinās, kad tās mājas atrodas tu meža saimniecības, kad tu meža nāc laika būt prātīgi, tomēr lopas, teiksim, bīstami ziņā, ka lāc var uzbrukt, bet gan ar to tā ir interese, tur ir kaut kāda interesanta dzīvnieka, kuriem varbūt var nāk pakulēt, tāpēc saimniekojot teritorijās, kur ir tūmā lāči, ir jārēķinās arī kaut kādiem savas dzīves, kaut kāda paradumu maiņu, jo, nu, ko varētu arī savā dzīves, teiksim, paradumos mainīt tā, lai lāča uzturēšanās jūsu māju tūmā nav tā, kā sadīties, vilinošākā. Un es runāju gan par to, gan, kad neatstāt barību dažādiem mājdzīvniekiem šeit pagalmos un tūmā pie dravām. Tāpat par kritušo ābolu savākšanu jārisina jautājums, ja gribas, lai lācis tik bieži neapmeklē. Tas pats arī par lopu izvietošanu, ko es runāju, un nākamā lieta, kas ir svarīga, protams, ka auzas ir viena no svarīgākajām lietām lāciem, un viņš ļoti labprāt auzu laukus apmeklē. Tāpēc lauksaimniekiem izvēloties sējumus un šobrīd aizvien intensīvākai paliekot tajai graudkopībai Latvijas kopējā lauksaimniecības bilancē būtībā jāstās un jādiskutē lauksaimniekiem, kad meža visādos ielokos un meža tūmā kādas kultūras izvietot un daudz vairāk domā par to, ka lai meža tūmā nebūtu šīs barošanās iespējas lāčiem. Bet, nu, protams, tas viens ir gribēt, otrs dzīvē panākt. Mēs ļoti labi redzam, ka graudkopība daudz vairāk aizņem teritorijas šobrīd nekā lūkkopības kādas kultūras un ar to jārēķinās, ka šādas problemātikas var būt. Tāpatām dažādi atkrituma lietas savā mājā organizēt. Mums, protams, ir vesela virkne normatīva aktu un, kā sacīt, mājā tādas pārtikas izgāstuvs teoretiski īstenībā ierīkot nevar. Un, protams, kompostu var rīkot, bet tas ir saistīts tīri ar kādu zaru, lapu vai kādu citu dabisku produktu sadalīšanās procesu, bet mēs, nu, kas izsenis bijis, kā nezinu, kāda pārtikas produktu mešana čupā, tas ir šobrīd jau ir saistīts ar bioloģiski noardamu atkritumu savākšanas jomu, un mums būtībā ar 23. Gadu visā valstī ir jāvāc šī atkrituma jānodot poligonā, tā kā būtībā šādu te nomaļu atkritumu pārtikas atkritumu izmešanas vietu skaits vistivākā laikā vajadzētu izzust no mūsu mājsaimniecību, teiksim, teritorijām, līdz ar to tas varētu būt tāds uzvarama lieta. Tāpatām dažādas lietas notiekās lauku mājās, protams, lopu kaušanas, laikam noteikti tikai lopu kautuvēs, bet tāpatām zivju tīrīšanas vai medību kādas lietas, kam ir mājās medību lietas, tās ir jāorganizē tā, lai pēc tam tur paliktu tīrs un lāčiem nebūtu kāda iespēja našķoties ar kādiem pārpalikumiem. Tāpatām arī jādomā par bišu dravu aprīkošanu ar kādiem speciālām aizsarga lietām, tas arī veicina lāču nevēlēšanos atnākt pie viņām. Bet, nu, kā redzam, situācija ir dažāda, un, protams, ka viņi atnāk arī tad, kad ļoti gribās. Kā man tev uz priekšu tikt? Tiku. Ā, šī tā vēl varēja uzspiest. Jā. Protams, es neko daudz nestāstīšu par kompensācijām, tikko kolēģis garu un plaši izstāstīja. Es tikai gribu vēst, ka tādas eksistē un vajag tās izmantot, un ja kādā no tām jomām liekas, ka noteikti kritēriji ir par augstu, par lielu, par ilgu izpildām, tad, protams, attiecīgajos institūcijās par tiem var diskutēt.
Par statistiku nedaudz. Iepriekšējie gados mēs redzam, ka kopumā komisijas ir konstatējušas nu, nedaudz, un arī naudas ziņā nelielus izdevumus, bet izdevumi katru gadu veidojās. Redzam ar lēnu pieaugošu tendenci šī te izdevuma kopums ir tā kā kopumā tie postījumi ir. Un jāreitinās, ka sabiedrībai ar katru gadu, lai saglabātu lāču, teiksim, aizsardzības šo plānā noteiktos mērķus, būs noteikti sabiedrībai, noteikti sabiedriskie līdzekļi jāatvēl šādām aktivitātēm. Un, protams, es arī tā badām, ka mans kolēģis, tas, kad 19. un 18. Gadā bija izveidojusies sastrēgums ar izmaksāšanas, ir nepieņemama, un es ceru, ka tā nekad neatkārtosies, un mēs visiem bitniekiem, kuri gaidīja atvainojamies, šobrīd 21. Gadā, redzot kopējo tendenci, kāda bijusi naudas līdzekļi ir pietiekami, visiem, ja kāda tāda nelaime gadīsies, būs iespēja saņemt kompensāciju jau tajā pašā gadā, ka šāda nelaime būs notikusi. Tā kā šādas, es ceru, neatkārtosies kavēšanās. Kāda tā kopējā tendence un uz ko mēs, kāda šobrīdējā statistika, par ko mēs varētu diskutēt un domāt, uz kurien virzīties? Protams, kad drīzumā jāizstrādā jauns lāču aizsardzības plāns, un es ceru, ka Biškopības biedrība būs aktīva tā izstrādātāja un dalībniece, bet nu, šobrīdējā situācija pēc mūsu monitoringa datiem ir tāda, ka mums nav informācijas, ka kāds lācis patstāvīgi dzīvotu Latvijā un būtu viņam miga un veidot šeit ģimeni. Mums visi dati liecina, ka tie ir kas migrējoši lāči, kas dodās no vienas un otras valsts, un tas nav skaits liels, ja mēs salīdzinām, piemēram, ar Igaunijas gadījumu, kur ir vairāk kā 700 lāču konstatēti, kas mūsu kaimiņu valstī, un kā redzams arī Igauņiem, es domāju, vajag aprunāties arī bitniekiem, kāda ir tā pieredze sadzīvošanas ziņā, bet nu, tādas būtisks liels ierobežošanas nevienā no valstīm, kas mums apkārt šeit ir, ne Lietuvā, ne Igaunijā, ne Pleskavas apgabalā Krievijā, ne Baltkrievijā, kā redzam arī ar medīšanas vai kādiem citiem ierobežojumiem, skaitliski nav lieli, un Igaunijā, cik mums ir ziņas, šie medījumi arī nav tā, ka tās ir izdotas atļaujas, tie ir kādi varbūt starpgadījumi, kad ir nepieciešams sabiedrības drošībai, šis lācis ir nošauts, bet tas nav tā kā medījuma plāna atšaušanas stāsts. Tā kā kopumā, ja jārunā par secinājumiem, ko mums nākotnē gaidīt no tā, visticamāk mums jādomā daudz vairāk, kādā veidā stiprināt šo atbalstu biškopiem, jo skaidrs, ka es pats kā biškops teikšu, ka, protams, ka bite ir svarīgāka par svarīgu, un mums ir jāmeklē gan zemkopības ministrijas dažādās atbalstu programmās, un šobrīd, protams, ir tādas, un es skatījos arī kolēģi vēlāk par to jums stāstīs, Bet nu, jāstāsies, ja šīs metodes, ko piedāvā šobrīd lauku attīstības plāna aktivitātes, ir nepietiekamas vai ir arī pasaulē kāds cits jauns metodes, skatoties ar ārzemju kolēģu pieredzi. Protams, es domāju, arī Zemkovis ministri ir atvērta kādu jaunu ierobežošanas vai kādu jaunu aizsardzības mehānismu atbalstam, lai biškopi savas dravas, kur šī problēma eksistē, tās varētu savest tādā kārtībā, lai varētu nodrošināt pilnvērtīgu saimniecisko darbību. Kopumā jā, no mums ir jābūt gataviem arī nākamajā desmitgadē skaitīties uz priekšu ar domu, ka lācis ir visticamāk neatņemama Latvijas dabas daļa, un mums tajās lāču aizsardzības plānā ir skaidri jāapraksta dažādi teiksim, situācijas, kurās ir nepieciešami kādi mehānismi aizsargāt arī sabiedrības. Tā kā gan sabiedrībai, gan lāčiem, gan bitēm kopā ir jāatrod miedarbības kāds piedāvājums, kādā veidā sadzīvot. Šobrīd, es domāju, mums Eiropas Savienībā nebūs iespēja izstāstīt, ka mūsu, teiksim, šie 50 līdz 70 lāči ir tik apdraudoši, kā, piemēram, kad Igaunijā var sadzīvot ar 700, tad mums, es domāju, daudz ļoti maz šobrīd skaits, protams, tiem, kam tie postījumi ir, viņi priecīgi nav, bet jāreitinās, kad tai dabā jātiecās uz tādu līdzsvaru ir. Un visticamāk jau tas laika gaitā pieaugs arī atbalsts biškopiem saistībā ar šīm aizsardzības lietām, jo jāsaprot, ka kā saimnieciskas forma arī biškopība ir nodarbe, kas ir mums nepieciešama sabiedrībai kopumā un dabai,
ir nepieciešama biškopība. Tā kā mums ir šis līdzsvars jāatrod, un sabiedrībai būs jākompensē vairāk kādās nozarē, kā biškopība par radītajām sekām. Tas tā īsumā viss, ja kādi jautājumi es droši gatavs būtu atbildēt. Jā, paldies Madaram Lasmanim. Daži jautājumi ir, un es varbūt sākšu ar savu komentāru, ka mums tiešām šobrīd Latvijā lāči varbūt nav tik daudz kā kaimiņos, jo arī tavā slaidā varēja ļoti labi redzēt, ka Igaunijā ir 700, Leskavas apgabalā 1100, kas ir 1800 lāči. Tas ir milzīgs daudzums, kas ir tieši mums blakus kaimiņos. Un biškopi, protams, kas atraukušies, bet balvu novada pašvaldībā, kad es biju ciemos pie biškopiem, arī viņi norādīja, ka tā nav tikai biškopa problēma, jo lāči parādās, mežā vairs neiet cilvēki arī ogot un sēņot, jo viņi baidās. Un tad ir faktiski šis jautājums ir plašāks. Man būtu jautājums, kā aizsargāt šos cilvēkus un vai tomēr atsevišķos gadījumos, kad lācis kļūst bīstams, vai nevajadzētu atļaut nu, nevis medīšanu kā tādu, bet šo bīstamo dzīvnieku kaut kādā veidā izolēšanu, nezinu, iemidzināšanu, aizvešanu uz zooloģisko dārzu vai arī nomedīšanu, jo nu, es domāju, ka tomēr cilvēku dzīvība ir nu, daudz augstākā lāča aizsargāšana, un mēs nedrīkstam. Un tad ir viens piemērs, varbūt, kas ir no Vācijas, kur arī Vācijā dažreiz parādās kāds lācis no Alpiem nokāplējā, un somu biškopi šo stāstu stāsta katru reizi, kad viņi dodās uz Briseli, viņi saka, un tā kā šis lācis vienreiz bija nokāps Vācijas pilsētiņās, tad vācieši paši nevarēja tikt galā un izsauc no Somijas mednieku, kurš to lācis nomedīja. Nu, tā kā dubultā morāla un dubultie standarti, ja mēs runājam par to, ka jāaizsargā, bet tā kā apdraud mūsu, un šī gadījumā es domāju, ka apdraudējums tas ir ļoti nopietns. Tātad vai varētu tomēr kaut kā ministrija virzīt, ka tādos gadījumos, kad lācis sāk apdraudēt cilvēku, kad īpaši nu, bīstam dzīvnieki ir tomēr jāizvāc uz zooloģisko dārzu vai jānomedī. Jā, paldies, Krauss kungs, ļoti labs jautājums. Es gribēju, protams, eksperti no dabas pārvaldes varētu precīzāk izstāstīt procedūru, bet Latvijā gadījumos, kad ir kaut kādas problēmas ar lāču agresivitāti, šobrīd ir jau paredzēta normatīvas, kādā veidā šo lāci var neutralizēt un piemērs, pieņemsim, ar līgatnē to izbēgušo dabas parka lāci bija diezgan tipisks. Protams, sabiedrība ļoti sāsināto uztvēru un visi dzīvoja līdzi, bet tad, kad lācis kļūt nekontrolējams, protams, ka sabiedrība ir iespēja viņu iemidzināt un nogalināt. Tā kā tas arī tas piemērs par Igaunijā, šī arī lāči nav kā medījami lāči, ko realizē, bet principā tie ir lāči, kurus sabiedrība ierobežojot savu drošību ir nogalinājuši. Paldies. Un šis jautājums, es sapratu, ka jau bija uzdots iepriekšējiem runātājiem par šiem saimnieciskiem izdevumiem, tad arī Vides un reģionālas attīstības ministrija varētu arī tātad iekļaut nākotnē šos izdevumus, kas ir, piemēram, medus vērtību neiegūtā produkcija, kas es domāju, ka tas attiecās ne tikai uz biškopiem, arī nu, šīnī gadījumā uz dzīvniekiem, kur tiek iznīcināti. Jā, piemēram, ja nu, kādai piengovī uzbruk un tā. Šis laikam būtu kā tāds komplekss jautājums, kas ir mums biškopiem svarīgi. Tātad strops, bites un plus neiegūtā produkcija. Es jums pilnīgi piekrītu, kā es iepriekš teicu, šobrīd ir pamats vides konsultatīvā padomē katru gadu, protams, diskutē par novitātēm dažādās normatīvos aktos. Un šais gadījums tam izņēmums, es domāju, ka droši, ja jums biškopības biedrība ir kādi redzējumi vai metodika, kādā veidā aprēķināt šo zaudējumu kopumu, ko lācis nodarīs arī produkcijai, es domāju, ka droši vajag piedāvāt un uz 22. Gadu pilnveidot MK noteikumus. Un es pilnīgi redzu, tā ir tiešām, protams, problēma. Protams, ja medus ir daudz un tā ir praktiski tā galvenā produkcija, nav jau tikai tāda eksistenciāla sajūta, lai tās bites būtu tīrumā. Mums jau vajadzīgs būtībā ir medus kā ražojošiem biškopiem. Un, protams, ka tā jākompensē un to jāizvērtē. Protams, mums ir vajadzīga metodika, jo šai komisijai kaut kādā veidā jānovērtē, tur bija, nezinu, izvērsti, pazuduši 1, 2, 5 vai 20 kg. Ja? Nu, to vajadzētu stāv. Nāk palīgā jums ar metodiku. Jā, labi, liels paldies, un es no biškopiem varu pateikt, ka ir bijuši ziņas, ka dabas aizsardzības pārvalde, jā, tad atbrauc apseko aktu sastādu, un tur lēmumi tiek pieņemti visu laikā, un, protams, tas arī, ko
ko minēja, kad turpmāk arī šīs kompensācijas tiks izmaksātas laikā, kas laikam šoreiz bija tiešām aizkavējās ilgi, jā, bet nu, tiešām svarīgi ir, lai tajā pašā gadā un tajā laikā, kad ir pieņemts lēmums, arī attiecīgi tiek izmaksāts, jo biškopi atsevišķi bija tādā izmisumā, ka viņiem pat nebija ritīgu sūdzēties, jo lēmums bija pozitīvs, bet nauda nebija.